Pils centrālajā korpusā 10 telpas, kas ar logiem iziet uz pils pagalmu, piederēja hercogam pašam, ja tā varētu teikt, tie bija viņa privāti apartamenti. Un to vidū divas telpas savukārt ir ar kamīniem. Atklāti kamīni Latvijā liels retums arī Rundāles pilī, tādi ir tikai trīs. Un nevelti tie bija tieši telpās, kas bija domāts darbam, ka darba kabineti. Nu, protams, nevajadzētu aizrauties un domāt, ka hercogs šeit ļoti, ļoti nodarbojās ar strādāšanu. Rundāles pils galu galā bija vasaras rezidents un galvenokārt izmantot medību un galma svinību laikā, bet tāpēc nemazāk tās bija telpas, kurās, ja nu ļoti gribēja strādāt, bija ātri iespējams tās iesildīt. Un jaņem vērā, ka hercogs ieradās pilī jau maijā un dažkārt aizbrauc tikai decembrī, protams, ka telpas bija jāsilda, un kamīns savukārt ļauj daudz ātrāk iesildīt telpu, nekā tas ir krāsni. Šis ir tās augtais otrais hercoga kabinets un ir savā ziņā pavisam vienreizējis. Pirms restaurācijas šis telpas klāja tumšu palēku eļas krāsas kārtu, un tikai zondāžās parādījās, ka zem veselām četrām eļas krāsas kārtām apakšā ir gleznojums. Gleznojums ar milzīgiem rokaju ornamentiem, pavisam dīvaina ideja, ja ņem vērā, ka telpa ir domāt darbam. Tā ir telpa, kurā īsti nav pieklājīgi ne nolikt kādu mēbeli, ne piekārt kādu glezni. Savā ziņā neomolīgs efekts nāk pretī no šādas monumentālās glezniecības, bet nu, tāda bija bijis hercoga vēlme vai rastra liecere. Nu, restaurācija bija ļoti grūta. Tātad bija jānoņem četras krāsu kārtas. Četras eļu krāsu kārtas, kamēr parādījās gleznojums. Bet tajā pašā laikā kāda likteņa ironija. Ja jau 19. Gadsimtā nebūtu taisa pārskatīšanās, starp citu, uzlikta pati pirmā baltā eļas krāsas kārta, diez vai mēs šos gleznojumus redzētu tik labā stāvoklī. Jo atcerēsimies arī to, ka jau kopš 1921. Gada šajās telpās darbojās Rundāles pamatskola. Un ja šie gleznojumi būtu bijuši pieejami, skaidrs, ka bērni viņus būtu krietni papostījuši. Tad šīs eļas krāsas kārtas zinām mērā kalpoja kā aizseks. Un līdz ar to, protams, arī bojājumi bija, bet tie nebija tik lieli, kādi būtu bijuši tādā gadījumā, ja tas viss būtu bijis brīvi pieejams. Grūtāk bija ar kamīnu. Kamīns bija gājis pilnīgi bojā. 19. Gadsimtā tajā vietā uzstādot krāsni. Un līdz ar to, atkal runājot par šo ideju spogulus telpā, šis pils interjērā tik ārkārtīgi vajadzīgais priekšmets, kas ir ne tikai, lai sev varētu apskatīt, bet kaut kādā mērā palīdz telpas dubultošanai, palīdz tā maģiskā efekta radīšanai, ko spēja dot tikai un tikai spoguļu stikls. Mēs bijām spiestieties pie tāda atšķirīga paņēmiena. Nevis mēģināt sacerēt kaut kādu fantāzijas spoguli, kā tas varētu būt bijis. Problēma tika atrisināta tajā vietā, kur kādreiz virs kamīna viņš ir atradies, pakarot spoguli kā mēbeli. Varanā, ļoti efektīgā rokoko stila rāmī, kas ir kogriezums un zeltīts. Un tādējādi mēs atguvām tā noskaņa, kas kādreiz šeit ir bijusi, protams, atšķirīga, bet ko mēs nekad neuzzināsim, kā tas kādreiz ir bijis. Un šāds spogulis kopā ar kamīnu ir absolūti obligāti 18. Gadsimta telpu sastāvdaļa, jo tas atkal nes līdz veselu tālāko, ja tā varētu teikt, dekorēšanas pasākumu. Jo obligāts priekšmets uz šāda kamīna malas ir pulkstens, kāds arī šajā gadījumā. Parasti blakām vēl noliek vēl kādas vāzes, noliek svečturs, kur atspīdot spoguli atkal pastiprina telpas apgaismojumu efektu. Viens uzdevums ir atjaunot pašu pils interjērus ar tiem gleznojumiem, veidojumiem, parketiem, krāsniem, kas tajā ir. Bet otra lieta ir tieši ar muzeja darbību saistītā. Tas ir kādā veidā šis telpas atdzīvināt, pārvērst to par dzīvu hercoga laika interjēru, iekļaujot tajās eksponātus. Un ja 50 gadu kopumā aizgāja darbojoties ar pašu pils ēku kā tādu, tad par 50 gados nav pabeigts otrais uzdevums. Tas ir telpās ienest eksponātus, kas ir vērtīgi paši par sevi un kur vienlaicīgi var kalpot tai funkcijai
tas ir atspoguļot to funkciju, kāda telpa ir bijusi. Nu, tātad, ja tā ir guļamistaba, tad gulta. Ja tas ir kabinets, kā šajā gadījumā, tad tas ir rakstāmgalds. Un šī telpa atspoguļo arī šīs problēmas un arī to, kādā veidā mēs esam centušies ne tikai paņemt jebkuru 18. Gadsimta mākslas priekšmetu un ielikt telpā, bet arī censties viņu pieskaņot telpas izmēriem, kolorītam un tevi kopīgai noskaņai, kā tur valda. Un šajā gadījumā uzdevums bija ļoti sarežģīts, jo telpas sienas ir dekorētas ar ļoti lielu izmēru rokai ornamentu, kas uzreiz diktē tādu varenu, monumentālu stilu. Un līdz ar to ielikt kaut kādas mazas un graciozas franču mēbelītes būtu ļoti nevietā. Un mēs pavadījām daudz laika un izdevām arī daudz naudas, lai iegūtu tos priekšmetus, kas šeit redzam. Tie ir pirmkārt itāļu vēlā baroka krēsli, ļoti monumentāli. Taisīt apmēram tajā laikā, kad lika mūsu pils pamatakmeni 730. Gados, un kur atbilst līdz ar to tam uzstādījumam, kas nāk no sienām, vai piemēram konsoļu galds. Arī ar tik vareniem un varbūt pārspīlētiem, pat teiksim, bezgaumīgiem rokoko ornamentiem, bet atkal viņi ļoti labi iet kopā ar šo itāļu gleznotāju darināto sienas gleznojumu. Un tajā pašā laikā, piemēram, atkal rakstāmgalds šajā telpā bija mūsu liela veiksme, tas ir gan franču rakstāmgalds, bet 18. Gadsimta vidus tādu pazīstām franču mēbeļu meistaru Kriāra darbs, kas atkal rāda to rakstāmgalda tipu, kas tajā gadsimtā bija visaugstāk vērtēts un neapšaubām, kāds varēja būt arī hercogam. Tātad te parādās arī mūsu muzeja, var teikt, ambīcijas tas ir, panākt augstu māksliniecisko līmeni, ja runā pa eksponātiem, un vienlaicīgi visu laiku to cenšoties saskaņot ar pašu telpas raksturu. Un tas ir uzdevums, kas ir ļoti ilgs un turpināsies arī vēl nākošos gadus, jo apmeklētāji, kas ir bijuši pilī, varbūt ir ievērojuši, ka vienreiz viena glezna karājas vienā telpā un viens galds ir vienā, pēc tam citā telpā. Tas ir tāpēc, ka mēs visu laiku taisām šīs rokādas, lai, ja tā varētu teikt, optimizēt un novest līdz tādai pilnīgai harmonijai to, kas telpā ir ievietots. Un tāpēc mums nākās vienmēr vēl kaut ko meklēt un teikt, tagad ne, mēs šeit vēl gribam nolikt blakus pulksnim, teiksim, vēl divas svečturs vai vēl divas vāzes, un tā tas ir katrā telpā. Un piedevām arī, iegaidājoties šos eksponātus un pamatā tas notiek ārzem izsolēs, mēs arī domājam par vienu ļoti būtisku lietu. Par to jēdzienu, kas ir nacionālais muzeja krājums. Jo nu, to bieži uzskata, nu, vienkārši saskaitot kopā to, kas katrā muzejā viņš top. Mēs tomēr esam vienmēr domājuši arī par to, ka zinot to, kas ir pārējos muzejos pie kolēģiem Rīgā, mēs cenšamies nopirkt lietas, par ko mēs zinām. Latvijā tādu nav nevienā muzejā. Un līdz ar to arī tas ir vēl viena tāda funkcija mūsu muzeja eksponātu komplektēšanas gaitā, ka mēs ņemam vērā šo kopainu, šo kopīgo panorāmu, kas vajadzētu, ko vajadzētu nopirkt, lai papildinātu šo nacionālo muzeja krājumu.